Šodien tiek dots starts Sabiles 17. Vīnu svētkiem. Svētki turpināsies 5 dienu garumā no 22. Līdz 26. Jūlijam. Kā radošie sabilnieki gatavojas šiem svētkiem, devāmies apskatīties arī mēs. Dienu pirms vīnu svētku svinēšanas Sabiles ielās ir tikdienas dzīve, rāmi un klusi, bet kultūras nama telpā šajā dienā noris rūpīga gatavošanās svētkiem, kuri tiks svinēti 5 dienu garumā. Kā jau katru gadu, arī šogad svētki tiks svinēti krāšņi un programmā ik viens atradīs kaut ko sevi interesējošu. Idejas ir briedinātas visu gadu. Jā. Dažas idejas ir nostāvējušās jau vairākus gadus, un šajos vīnu svētkos beidzot kādas no tām tiks realizētas. Un viens no šīm te idejām ir mūsu muzikālais plosts. Kur mēs abas divas kopā izdomājām, ejot uz mājām. Jā. Tas nav tā, vai viena vai otra. Un pienvedēja koncerts ir otra doma. Otra doma, jā, fabrikas teritorijā. Svētki sāksies jau šovakar ar romantisko plostu Abavas upē, kas paredzēts kā muzikāls pikniks ar dziesminieci Antu Eņģeli. Šim pasākumam trīs čaklas sabulnieces vija vītnes daudzu metru garumā, kuras izdaļos plostu un laivu. Mums ir 14 metri plosta vai 10 laivai, un laivi jau ir nopīta. Un jau to plosts. Tu dacītē ir ļoti garš jau, tā kā nebūs tik ilgi, tad būs kārtībā, nakti nesagaidīs. Pasākuma programmā ir iekļauts arī tāds jaunums kā selfiju iela, kurā ik viens pasākuma apmeklētājs varēs uzņemt pašbildi un justies kā mājās. Ar tādu tā devīzi jūties kā mājās, jo pagājušajā gadā mēs pilsētā tik izritināti paklāji, kur tik bija pienagloti pie trotuāru, un ļoti daudz cilvēku arī priecājās. Viņi saka, oi, tiešām, nu es eju par to paklāju, es jūtos tā kā mājās. Ik gadu vīnu svētku programmā tiek iekļauti dažādi jaunumi, lai apmeklētājiem būtu interesanti, bet arī ir palikušas nemainīgās vērtības, kuras ik gadu tiek saglabātas un atzīmētas vīnu svētku laikā. Šajos vīnu svētkos atkal tiks iedzīvināts un tas ir mūsu kolhoza ciems, piekdienas vakars ar koncertu un modināšanu sestdienas rītā. Kolhoza ciems sita augstu vilnu, un tas ir tāds ļoti jauks pasākums, jo cilvēkiem tas patīk, un ar katru gadu ir vairāk cilvēku, tā kā ierodās, un lai varētu apskatīt šo pasākumu. Un mēs izdomājām, ka tas mums ir jāturpina. Jā, kad ir jāturpina. Tas nekas, varbūt kādam tas nepatīk vai patīk, bet mēs to turpinam un cilvēki tur ir smaidīgi, laimīgi un priecīgi. Un tā ir tā ceturtdiena un piekdiena savukārt ir tāds foršais tāds koncerts, jo vairākas gadus mums noteikti bija sonpoids, tad bija karnevāla puiši pie mums un šogad ir pienvedēji. Nebūs Pilskalnā, bet būs fabrikas teritorijā. Jo tas viņiem piestāv. Jā. Jo koncerts iecerēts tādā roķīgā stilā. Mm-hmm. Grupas pienvedēja piedzīvojumi solists Māris Žigats savulaik Sabilē daudzus gadus vadījis mūzikas klubu GMG, kas bija otrais mūzikas klubs Kurzemē un kurā viesojās daudzi populāri Latvijas mākslinieki. Un daudziem sabilniekiem šī vieta ir nozīmīga, jo daudz tie ir iepazinušies. Es tā skaitā arī, jā. Un mēs gribējām vienkārši šīs sentimentālās atmiņas likt sajust arī visiem pārējiem cilvēkiem, un tādēļ mums ir šis klubiņ GMG, tā kā retro vakars. Programmā ir iekļauts arī Vingliemežu šovs, kas jau vairākus gadus ir kā neatņemama svētku sastāvdaļa. Šogad būs savādā. Jā, neteiksim kā. Nē, neizpaudīsim. Tas būs noslēpums, mm-hmm. Domāju, patīkams pārsteigums. Jā. Nu, kas te vēl? Protams, pie kultūras nam tradicionāli būs šī te barotava, kas šogad ir klimpotava. Nē, viņa nav barotava, viņa ir klimpotava. Jā, klimpotava. Tātad būs klimpiņu poliks čempionāts, jo es domāju, ka katrs māk uz klavieriem kaut ko klimperēt. Tididindindī, ja? Klimpiņu polka, un tā kā būs klimpiņu polka, būs klimpu strēpšana. Vismaz sešu veida klimpas būs. Jā, gan sāļas, gan saldas. Sagatavotās svētku dekorācijas, rotājumi un nepieciešamais svētku inventārs ir izvietots katrā Sabiles kultūras nama telpā. Pirms vīnsvētkiem, vispār pirms svētkiem šeit vienmēr atrodas drēbes, kuras tiks vilktas mugurā,
svētku laikā. Nu, te ir, jūs redzat, piemēram, te ir mūsu darba grupas jaunie svētki. Pagājušajā gadā tika vilkt pirmo reizi, šogad otro reizi. Te jau ir salikts jau pa porcijām jau drēves. Āritai, selfijotavai, jā, tērps jau ir nolikts. Un tad ir katuna halātiņi kolhoz ciemam. Redziet, kādi skaisti, vai ne, pumpaini un raibi. Īnite ir nolikusi drēbes jau popielai, jā. Un... Svētku programma tiek ļoti rūpīgi sagatavota, un daudzu gadu laikā plānojot vīnu svētkus, ir izstrādājies paņēmiens, kā visu sīki un smalki pierakstīt un atzīmēt, lai svētku programma būtu ērti pārskatāma. Ivetiņi izdomājuši tādu variantu, un tas mums jau, šī tāda ideja jau mums kalpo ļoti, ļoti ilgi. Un ir brīnišķīgi, ir viss pierakstīts, tātad ar melno ir pierakstīts tātad aktivitātes, ar rozā ir pierakstīts, kas par ko atbild, un ar zaļo, ko tur vajadzētu. Ā, laikam ar zilo arī. Tātad te ir vēl pierakstīts viss, ko, kur vai ko aizest. Tur pļāvējiem, pļāvējus, armants ar laivu, zaļumi, tur medaļa, šķēres rāmī. Tas ir tas veiksmīgākais variants. Kas mēs pārskatām, tu sēdi pie galta, zvani pa telefonu, kāds kaut ko grib jautāt, uzreiz redzi, tu var atbildēt. Svētku programmas veidošanā ar savām idejām iesaistās daudz radošo sabilnieku, kas ņem dalību kādā no pasākumiem. Ne tikai mēs abas divas, bet mums ir brīnišķīgas meitenes, mūsu draudzenes. Un draudzenes, jā, kuras prot ne tikai telpas tīrēt, bet kas ir brīnišķīgas šulējas. Tas ir brīnišķīgi. Jā, viena no. Jā, viena no. Jā. Mums ir šis te darba grupas kodols praktiski nemainīgs jau daudzas gadus. Ir mums kādi cilvēki, kas ir pamainījušies, bet īstenībā svētkos iesaistīto cilvēku daudzum nemaz tā nu, nevar uzreiz pateikt, cik tie ir cilvēki. Tie ir sabilnieki. Daudz. Jā, tie ir sabilnieki, bet, protams, ir arī draugi, ir arī paziņas, kas dod to smeķi visam. Sabilas vīna svētkos valdīs patiesi pozitīvas emocijas, humors un prieks. Svētku apmeklētājiem un tiem, kas brauks cauri pilsētai, šajās dienās jāņem vērā, ka būs satiksmes ierobežojumi galvenokārt teatralizētā gājiena laikā, kad ceļš satiksmei uz laiku tiks slēgts. Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.